Sveicināti! Beidzot esam piedzīvojuši kārtīgu ziemu, kad adījumiem ir ne tikai dekoratīvs raksturs, bet tie ir visīstākā ikdienas nepieciešamība. Jo diez vai daudzi šogad būs iztikuši bez kārtīgām vilnas zeķēm, cimdiem, šalles un, protams, arī džemperi. Tā kā ziema tradicionāli ir rokdarba laiks un, protams, tajā ietilpst arī adīšana, šodien esam ieradušies dzīvu valstības pašā sirdī, salonā Adele, kur aicināsim Ineses Proģis, ja Inelinu Komedz direktoru par padomdevēju šajā ļoti smalkajā un interesantajā nodarbē adīšanā. Droši vien, ka vispirms vajadzētu runāt par to, kas tad mūsu augstajā ziemas laikā ir visaktuālākais, nu, protams, vissiltākās, visbiezākās dzīves. Jā, ja iepriekš mēs runājām par adīšanu tikai vairāk kā par hobiju un vaļasprieku, tad laikam pienāca tāda ziema, kad arī katrs, kam mājās ir silts džempers, zeķis, cimds un šalis, to tiešām novērtēja. Un novērtēja arī mūsu vienmēr dotos padomus, kādas dzīves ir jāapvieno, kas ir silts, kas ir labs, izturīgs, kas labi izskatās, ko ir viegli adīt, viegli kopt un kas ir labs arī veselībai. Mēs arvien vairāk un vairāk ejam tajā virzienā, lai piedāvātu cilvēkiem dabiskos materiālus. Tā kā tas virziens jau ir šobrīd visā pasaulē ne tikai apģērbā, bet arī pārtikā. Un tādēļ mēs esam apņēmušies arī turpmāk vismaz darīt kādu labu darbu un vairs nepiedāvāt tīru akrilu savos veikalos, vismaz jauktos materiālus un dabiskos materiālus. Un tādēļ mums ir arī jauns piedāvājums, mums ir ļoti dabiski materiāli, angora, dzija ar kašmiru un dabisko zīdu, tīra vilna no Austrālijas aitu vilnas, un arī jauna dzija bērniem Baby Milky, kur ir kokvilna ar pienu. Jūs nepārklausījāties tiešām ar pienu. Tas ir īpaši alerģiskiem cilvēkiem. Lai dzija būtu labi kopjama, tiek pievienots mazliet sintētikas. Nu, tā ir tāda nodeva šodien skrejošam, ātrajam, nevaļīgajam cilvēkam. Nu, protams, par adījumiem runāt var ļoti daudz, bet vislabāk tos tomēr ir redzēt pašiem savām acīm. Tāpēc piedāvāsim jums atkal nelielu modes skatu. Kaut kas tiešām nebijis tādas interesantas adītas bikses, kas tiešām izskatās ārkārtīgi pievilcīgas. Jā, šīs adītās bikses kopā ar korseti, protams, tie, kam kaut kas līdzīgs bija garderobē, mīnus 20 un vairāk grādu salā to ļoti novērtēja, adījums ir plāns un silts. Šādiem adījumiem, kas nav brīvi krītoši, kuriem ir vajadzīga forma, parasti savienojam divus pavadienus. Viens pavadiens satur otru pavadienu un ļoti labi saglabājas formu. Šeit no vidēja rupjas dzīves ir panākts rupjuma efekts tieši ar rakstu. Šis raksts var lietot arī smalkākām dzijām, kuras izskatīsies adījumā daudz rupjākas. Protams, siltie džemperi gan vīriešiem, gan sievietēm. Šis arī ir universāls modelis, ko var valkāt gan vīrieši, gan sievietes. Nu, protams, apadīt mazus bērniņus, tas ir visjaukākais darbs, jo tas iet ātri, tur var pielietot daudz izdomas. Pievērsiet uzmanību šai cepurītei ar bizēm. Jā, tā ir ļoti dekoratīva. Es domāju, ka katrs mazulis varētu iekārot. Un šeit jūs redzēt arī volāndzīs. Tas arī ir tāds nu, diezgan nesens jaunums modē. Dzija, ko ada no viena sāna, neada kā pilnu pavadienu, bet ada no viena sāna vai tamborē no viena sāna. Tāpat arī šīs dzijas ar bumbulīšiem. Mums nav jāveido vairs bumbulīši atsevišķi kā darbietilpīgs process, mēs šos bumbulīšus vienkārši iedam vai uzšujam virsū. Tas ir dzīves pavadiens ar bumbulīšiem. Tāpat tās to var izmantot gan šalēm, gan cepurēm, gan apkaklēm, aprocēm, apdarēm. Nu, šogad ļoti, ļoti populāras ir garās džemper kleitas. Gan ar īsākām rokām kā vestes, gan ar garām piedurknēm tiešām kā kleitas. Turklāt apakšā var valkāt arī bikses, svārkus un citu džemperi. Arī tradicionālā veste adīta pretējā virzienā no viena sāna. Šādi var iegūt dažādas rakstu variācijas.
Un... Mēs šeit bieži redzam pīnas. Vai tās tiešām šogad ir ļoti aktuālas, jeb tā ir vienkārši tāda klasika adījumos? Nu, pīnas ir ļoti liela klasika. Es domāju, ka vairāk vai mazāk tas vienmēr saglabājas. Un šeit arī dzīvi var izmantot arī rotaslietu veidošanā. To pašu dzīvi, ko mēs iedam tērpā, no tās pašas dzīves mēs saverot ar pērlītēm, ar dažādiem dekoratīviem elementiem, veidojam arī rotaslietas. Nu, ļoti jauki ir šī volāna dzija. Protams, ir gan iespēja viņu adīt, gan tamborēt. Un bērnam jūs redzat džemperīti no dzijas Baby Milky, ko jau es pieminēju, kur sastāvā ir piens. Ne tikai bērniem, bet arī alerģiskiem cilvēkiem dzija ir īpaši mīksta, bet mazgājam tikai ar rokām. Kokvilna ar piena piedeva ir mazgājam tikai ar rokām. Vai šo dziju ādot ir vajadzīgas kādas īpašas iemaņas? Ne, dzija izskatās tieši tāda pat kā jebkura cita dzija, kā kokvilna, tikai tā ir daudz, daudz mīkstāka. Adītie mēteļi. Nu, šeit, kad runājam par dabisku materiālu, mūsu laika apstākļi, protams, ne katru dienu atļauj uzvilkt adītu mēteli. Bet varbūt šajā vēsajā, sausajā laikā tas ir tas ekoloģiskais, dabiskais, elpojošais un veselībai labvēlīgais materiāls. Un izskatās arī ļoti krāšņi un bagātīgi. Protams, gaišie toņi vienmēr izceļ rakstu un izskatās arī daudz bagātīgāki. Baltā tīrā sniegā arī ar šādu mēteli var iet šobrīd laikam vēl pa ielu. No savas bērnības es atceros, ka bija ārkārtīgi nepatīkama sajūta, ja adījums grauza. Nu, ja tas bija tāds ass un pie miesas ļoti nepatīkams. Domāju, ka šajos laikos par to īpaši vairs pat nav jābažīs. Vai tās dzīves, kas ir ļoti siltas un veselīgas, tās ir arī maigas? Jā, nu man gribētos teikt, ka diemžēl Latvijas lauku vilna, kas tiešām ekoloģisks un citādā ziņā veselībai labs materiāls, bet... Laikam Latvijā aitkopība vēl nav tik tālu, lai mēs varētu ražot mīkstu, maigu dziju. Tur ir diezgan liels attīrīšanas process, tās ir nopietnas iekārtas, un Latvijā vienkārši šo aitu ir par maz, lai to varētu dabūt gatavu. Un tādēļ mēs tomēr strādājam ar Itālijas rūpnīcām, kur arī šī vilna ir no labām šķirnēm, kurām ir mīksta vilna. Tā ir merinosaitu vilna. Un tas ir daudz mīkstāk. Nezinu, vai Latvijā šo šķirni var audzēt vai nevar audzēt, varbūt tomēr arī var, jo mēs daudz jaunas šķirnes ir ienākušas un daudz saimniecības ražo nelielos daudzumos šīs labās mīkstās vilnas. Bet šobrīd mēs varam piedāvāt dziju Laponija, kas ir domāta tādiem cilvēkiem, kam tiešām ir nu, asu vilnu valkājot ir nepatīkama sajūta, ir kodīga sajūta. Šī ir pusvilna. Tādas pašas mīkstas kvalitātes mēs varam piedāvāt arī tīro vilnu. Protams, atšķirība ir kopšanā. Varbūt pievērsīsimies atkal uzskatāmiem materiāliem mūsu modes skatē. Arī pilnveidojas arī šīs dziju krāsošanas tehnoloģijas. Šeit jūs redzat dziju akvarelis, kas ir tāda sīki raiba krāsota, kur ir šīs dzīves priekšrocības. Sevišķi bērniem, skolniekiem, mazi traipiņi un kaut kādi nelīdzenumi šajā dzijā nav redzami. Bērniem krāsainās dzīves ar bumbulīšiem. Šos bumbulīšus pievienojam sīkos bumbulīšus, pievienojam dzijai Baby Milky un varam adīt un iegūt dažādas nianses. Šeit jūs redzat izšuvumu savienojumā ar adījumu. Adījums ir veidots no dažādiem laukumiem, kas ir atsevišķi uzadīti un sašūti kopā. Šeit ir izmantota viskoze un kazlēna mohēra. Protams, divas dzīves savienojot, mēs iegūstam arī dubultu siltumu. Nu, ir arī džempers, kas ir uzadīts tikai no nepilniem 100 gramiem dzijas, ar ļoti smalks pavadiens, ar ļoti resnām adatām. Praktiski gandrīz bez svara. Kā
kā dekoratīva tunika, virs vienkrāsēna apģērba. No Kazlēna mahērs ir tik smalks pavadiens, kad no trim pavadieniem adot ar rokām, mēs veidojam šatierī pārējošus toņus. Pievienojam pa pavadienam mainot toni, iegūstam šīs krāsu pārējas. Ļoti sarežģīts raksts, sarežģīta tehnoloģija, adījums un tamborējums. Šī ir lamas vilnas, šis ir lamas vilnas džempers. Un šāle ir veidota filcēšanas tehnikā. Vai šī tehnika ir tiešām pazīstama arī visā pasaulē un ļoti populāra šobrīd? Šī tehnika paliek arvien populārāka, jo šie filcējamie materiāli, tā ir jeldzija, kas tiek ar speciālām adatām, labāk ar šīm 5-7 adatām filcēšanas tādā nelielā aparātā, tiek veidoti tērpi, šales, apdares, čības, cepures. Un to var veidot kā gobelēnu. Nu, varbūt mums ir laiks pievērsties tagad mūsu džemperiem, jo es arī esmu ļoti pagodināta šodien uzvilkt tik ļoti skaistu un vieglu adījumu, kurš turklāt arī silda. Nu, kas tā ir par dzīvi, kas manām džemperiem ir izmantot? Nu, tā ir mūsu, varētu teikt, pati populārākā dzīve, tā ir Kazlēna mohēra. Roku darbs, jūs redzēt, adīts ar ļoti lielām adatām, un vienalga ir silts, vai ne? Jā, tāds ļoti ažūrs adījums, un tiešām liekas, ka pilnīgi neko neprasās vairs vilkt virsū. Tā šajā zimā ir bijusi pilnīgi nenovērtējama dzīve, jo pievienota gan zeķēm, gan ada cepures, cimdus un šāles, gan pievienota džemperim, kā arī redzēt šeit arī tikai adīta džemperis tikai no šīs dzīves. Nu, tas ir pilnīgi universāls pievienojums. Un krāsas arī ļoti dažādas un patīkamas. Nu, krāsu gamma mums ir vismaz 100 krāsu šai dzijai, jo, protams, tā ir pati iecienītākā dzija. Savukārt, es esmu ļoti nepiemērota apģērbus ir šodienas laika apstākļiem, bet es gribētu atgādināt par to, ka būs arī vasara. Un vasara ir tas laiks, ka to savu jaku var parādīt arī visiem uz ielas, un lai arī citi cilvēki varētu par to papriecāties. Un kāda būs vasara, protams, mēs nezinām, bet jaka vienmēr būs noderīga vasaras vakaros un arī vēl līdz vasarai. Un es domāju, ka varētu pieķerties arī pie tamborēšanas, jo tas ir tā ir tehnika, kur var veidot, kā savā laikā visiem skolās mācīja tamborēt šos kvadrātiņus. Šodien mēs tamborējam ziediņus un pēc tādas pašas tehnoloģijas liekam kopā. Jā, kā jau runāju, šīs tehnoloģijas mēs savienojam, un tas ir tāds gandrīz jau katrā tērpā pielietojam adījumu, tamborējumu, izšuvumu. Jūs redzēsiet tālāk vēl arī citas tehnoloģijas. Šeit adījums ar izšuvumu. Izšūts arī ir ar vilnas diegiem un virsū adījumu rakstam. Šeit jūs redzēt aukliņu tehniku. Vispirms tiek tamborēta aukliņa, un no šīs aukliņas tiek veidots raksts pēc piegriezmes. Šādas aukliņas nevar dabūt jau gatavas? Gatavas var dabūt lentīšu dzīves. Aukliņas gan var veidot arī ar tādu speciālu aukliņu veidojumu aparātu. Vai arī tamborēt, kas ir diezgan ātri. Šis zilais tērps ir pārveidojams. Jūs redzat tādu pēcpusdienas tērpu divdaļīgu kleitu ar džemperi. Tas ir labi, kad zimā kaut kur ir jādodas tālākā ceļā, un pēc tam šo divdaļīgo pēcpusdienas tērpu mēs pārveidojam par vakar tērpu. Apakšsvārki, daži dekoratīvi elementi, žābokas šobrīd ir ļoti moderna lieta, un tērps pārtop vakar tērpā. Protams, kaut kur dodoties ceļā, viesībās, tas ir ļoti, ļoti ērts paņēmēts. Jā, un var izveidot arī tādas dekoratīvas elementus, ka tagad ir modē dažādas brošiņas, tādas piespraudas. Un jā, izlietojot no šos pašus materiālus no adījumiem, no diegiem. Šeit tērps ir vēl sarežģītāks, veidots jau trijās tehnikās. Šeit ir adījums, tamborējums un tamborēšana ar dakšu. Šie neparastie raksti. Tā ir tehnika, kur veido papildus ar dakšu veido šo tērpu. Arī veidojam no vairākiem materiāliem. Šeit arī ir, tas ir domāts kā ziemas vakar tērps.
kur ir izmantot viskozes dziju un kazlēnu mohēru. Vai pie jums var nopirkt arī šos līdzekļus, visus tos darbarīkus? Jā, protams, visos veiklos var iegādāties šos darbarīkus, adām adatas no vismazākā līdz vislielākajam numuram, tamborēšanas dakšas un arī šīs filcējumos aparātus. Un tagad mēs nedrīkstam aizmirst vienu no vissvarīgākajām lietām, kur visu šo skaistumu var iegādāties. Un es aicinu visus piektdien un sestdien visos mūsu veikalos sadali uz lielajām divām lielajām atlaižu dienām. Jūs varēsiet iegādāties ar atlaidēm visu šīs ziemas kolekciju. Visu? Tiešām? Visu iepriekšējo kolekciju. Brīnišķīgi. Es domāju, ka tas gan ir kaut kas, kas jāizmanto katrai sievietei, kurai adīšana un tamborēšana ir tāds sirds prieks. Ceru, ka jums būs ļoti silta un mājīga ziemas noslēguma fāze, bet palieciet vēl pie televizora ekrāniem, jo vēl būs mazs sižets no Eiroaptiekas. Joprojām ziema mūs negrib un negrib laist vaļā, lai gan pavasars šķiet ir roka aizsniedzams. Par Eiroaptiekas februāra piedāvājumiem es lūkšu pastāstīt mūsu Mangaļa aptiekas vadītāju Gintu. Jā, labprāt! Sākumā es gribētu pastāstīt par diviem produktiem, kuriem ir ļoti liela atlaide – 30%. Un šie produkti ir tiešām noderīgi šobrīdējā lielā sniega situācijā. Tātad Meuler zivju eļļa priekš locītavām un arī, protams, priekš sirds, kā arī lecitīns, holesterīna līmeņa samazināšanai un lai sirdī būtu vieglāk pārvarēt lielos sniega blāķus. Kā arī mums ir atvēlēta speciāla apuspuse vecāku gadagājumu cilvēkiem, kur ir īpaši piedāvājumi tādi kā piemēram, Omron asinsspiediena aparāts ar visu adapteri, mans favorīts, iesaku, kā arī, piemēram, tāda lieta acīm, kas vecākiem cilvēkiem varētu būt svarīgi, ar lielu devu luteīna, kā lai to saka, gaišumam, acu gaišumam. Turklāt par acu vitamīniem ar medus kartiņu jūs varat nopelnīt arī 10 eiro santīmus. Manuprāt, ļoti labs piedāvājums medus kartas īpašniekiem ir arī no tētējas. Visai sērijai ir 20% atlaide. Piemēram, tāda teja, kas šobrīd varētu ļoti noderēt, Nateja gripus bērniem, Nateja bronhus bērniem, protams, arī klasiskā kumelītes teja, kas ir nepieciešama jebkurā mājas aptieciņā, un tad mūsu stresainajās situācijās arī noderēs noteikti Nateja nervus tējas. Tiem, kam tējas varbūt neiet pie sirds, varu piedāvāt herbastres, dabisks līdzeklis tabletēs nervu nomierināšanai, tikai viena tablete dienā. Savukārt šo produktu ar medus kartiņu jūs varat iegādāties ar 30% atlaidi. Jau mēnesi Eiro aptiekā ir pārdošanā Līgas Ārentes grāmatiņa diabēta slimniekiem. Grāmatiņa rakstīts par to, kas ir otrā tipa cukura diabēts, kā no tā izvairīties, kā ar to sadzīvot, un grāmatas cena ir tikai 99 centīmi. Gribu vien atgādināt trīs svarīgas lietas. Pirmā un svarīgākā lieta, ka kopš februāra Eiro aptiekās visas akcijas ir meduskartes īpašniekiem. Tas nozīmē, ja jums vēl nav meduskartes, jūs varat atnākt uz Eiroaptieku un to iegādāties tikai pa 49 santīmiem, ja pensionāriem patiesībā ir ļoti laba, tātad īpaša cena 20 santīmi. Meduskarte ne tikai atlaižu karte, tā ir kartes, kuras jūs varat uzkrāt eiro latus un eiro santīmus, kuras pēc tam varēsiet izmantot turpmākiem pirkumiem. Trešā lieta, ko es gribēju īpaši uzsvērt tiem, kuri ir jau meduskartes īpašnieki, tērējiet savus eiro latus, taupiet latus. Tas nozīmē, ka jūs, norēķinoties par pirkumiem, droši varat tērēt to uzkrāto daļu, ko jūs esat uzkrājuši eiro latos. Par to, cik ir uzkrājies uz jūsu meduskartes, jūs vienmēr varat pārliecināties jūsu pirkuma čekā vai pajautāt farmaceitam, uzrādot meduskarti. Nebaidieties, ja informāciju par meduskarti jums šķiet sarežģīt, mūsu farmaceiti aptiekās mums visu izstāsties. Laipni lūdzam Eiro aptiekās!